Lai gan Talsi ļoti centās līdz 9. maijam paspēt pārdēvēt 9. maija ielu, iecere neizdevās. Plānoto maija ielu valsts valodas centrs neapstiprināja. Visbeidzot šonedēļ iela pārdēvēta par 4. maija ielu. 9. maija iela Talsos atrodas vienā no privātmāju rajoniem un aizvies uz pilsētas nomali. Novadpētnieks Imants Tamsons stāsta, ka privātmājas šeit viena pēc otras sākušas parādīties pēc lielā Tēvijas kara. Tās vēsturiskais nosaukums bija Tirgoņu iela, jo vietā, kur šobrīd slējas daudzdzīvokļu nami, bijusi Grenču mūža un liels tukšs lauks, kurā iekārtots tirdzniecības laukums. Lopu tirgus šeit notika vairākus gadus. Sākot ar 1930. Gadu. Un no tā laika šo ielu nodevēja par Tirgoņu ielu. Līdz 1963. Gadam, kad vietējā izpildu komiteja pārdevēja to par 9. maija ielu. Kad valsts valodas centrs neakceptēja Talsu novada domas izvēlēto maija ielas nosaukumu, jo mēnešu nosaukumos ielas nav dēvējamas, tad šonedēļ dienas kārtībā atgriezās trīs nosaukumi – Saulespuķu, 4. maija un Tirgoņu ielas varianti. Lingvisti uzskatīja, ka tieši vēsturiskajam nosaukumam dodama priekšroka, tomēr Talsu novada domas deputāta vairākums nobalsoja par 4. maija ielu, un to valsts valodas centrs akceptē. Jo nosaukums vienkārši maija iela, nu tas pēc būtības neko īpašu neapzīmē. Un tad tikko ir klātas cipars, tad jau tā ir pavisam cita nozīme? Nu jā, tas nozīmē konkrētu datumu un šajā gadījumā tas, protams, ir pozitīvu vērtējums notikums. 4. maijs kā valsts svētki, nu jā, kāpēc ne? Vienprātība Talsu novada domas deputātiem bija tikai par to, ka 9. maija ielas nosaukums ir jāmaina. Arī par 4. maija ielas nosaukumu bija diskusijas. Viens no argumentiem – iela privātmāju rajonā nav pelnījusi tik nozīmīgu nosaukumu. Protams, tiem cilvēkiem, kas tur dzīvo, viņi ir nozīmīgi. Bet, ja mēs paņemam plašākā, tad es teiktu, ka šī 4. maija nozīmīga un šīs ielas nozīmīga un tomēr kopā līdz galam nesaiet. Katru dienu ielas nosaukums nemaina, un šobrīd, kad bija tā iespēja nomainīt šo ielas nosaukumu, es domāju, ka cilvēkiem ir jābūt gandarītiem par šo lēmumu. Man pašam gribētos, lai šis ielas nosaukums un šī iela pati būtu kaut kas īpaši Talsos. Droši vien, ka uz to mums vēl ir jāpiestrādā, lai līdz šim mērķim nonāktu, bet es domāju, ka tas ir iespējams. Es pieņemu un piekrītu. Ja doma lēm, es viņai uzticos, un man pretenzija nav nekāda. Un ideja par Saulespuķu ielu jūs neuzrunāja? Nē, neuzrunāja. Kāpēc? Tāpēc, kad Saules ielu vietēja jau sāk devēt par Sēmušku ielu. Talsu novadā ir apkopoti arī citi ielu nosaukumi, kas saistīti ar okupācijas režīmu, un tam varētu sekot nosaukumu maiņa. Piemēram, Talsos un Stendē šobrīd ir Pionieru ielas. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, Ģirds Grenevicis, TV9 pakalni.